Re, viss ēters ir te! Rīgā līdz piekdienas vakaram reģistrēti 6253 Ukrainas kara bēgļi. To Latvijas televīzijā vakar sacīja Rīgas mērs, un šis esot uzskatāms par bēgļu pirmo vilni, kas nebūtu nav lielākais. Bet kā citas Latvijas pašvaldības iesaistās palīdzībā tiem, kuri meklē patvērumu no kara Ukrainā, un vai vajadzīgi kādi uzlabojumi tieši atbalsta koordinēšanā? Par to šorīt runāsim ar Vides aizsardzības un reģionālās attīstības lietu ministru Artūru Tomu Plešu. Labrīt! Labrīt! Jaunākie ANO dati liecina, ka mājas spiesti bijuši pamest ir gandrīz 4. Daļa Ukrainas iedzīvotāju. Tas ir faktiski tātad, ap 10 miljoniem, citās valstīs vairāk nekā 3 miljoniem nonākoši arī Latvijas sasniedzot. Cik aktīvi, kā jūs teikt, jūsu vadītā ministra iesaistās tieši saziņā un palīdzības sniegšanā bēgļiem, kāds ir tas atbildības spektrs? Jā, mēs esam bijuši ļoti aktīvā saziņā gan ar pašvaldībām, gan arī, protams, šajā operatīvajā vadības grupā, kuru vada, teiksim tā, iešlietu ministrija. Un tas darbs ir pietiekami nozīmīgs, lai saprastu pirmām kārtām, kāda ir pašvaldību gatavība un spēja šajā brīdī uzņemt Ukrainas civilu iedzīvotājus. Uz vakardienu, atbilstoši iešlietu ministrijas sniegtajiem datiem, pašvaldību civilās aizsardzības komisijās bija vēsušies 9333 Ukrainas civiliedzīvotāji, kas ir diezgan nozīmīgs skaits. Mēs arī saprotam, ka liela daļa no Ukrainas civiliedzīvotājiem tiem šeit ir ģimenes, kur tādā veidā arī nokļūst šeit Latvijā. Bet skaidrs, ka dienu no dienas aktīvi koordinējot šo te situāciju gan starp iesaistītajām ministrijām, iestādēm un arī pašvaldību starpā tā sistēma katru dienu uzlabojas un kļūst labāka, lai šo te atbalstu tiešām varētu sniegt. Jo tas, kas šāda veida situācijās un krīzēs ir vissvarīgākais, ka katrs skaidri zina savu darbu uzdevumu, aktīvi šajā ten laukā arī strādā un tādā veidā arī var nodrošināt to nepieciešamu atbalstu gan Ukrainas civiliedzīvotājiem, gan kopumā, lai šo krīzi mēs varētu pārvarēt. Tas ir tas jautājums, ko jūs jau iesākāt, ka faktiski katram ļoti skaidri jāzina, ko darīt, bet bezprecedenta situācijā nav iespējams, ka šīs zināšanas būs no augšas dotas, tās vajag attīstīt, pilnveidot un tieši tāpēc cerams, ka tas ar laiku vēl tiks precizēts. Kas ir tie punkti, kur jūs teiktu, pašlaik visvairāk ir jāpiestrādā, kur tie sadarbības eņģis vai zobreti tik ieļot vēl pagaidām nav bijuši? Tas, ko noteikti, kur ir iespējas uzlabot, tā noteikti ir informācijas apmaiņa un teiksim tā, aktīvāka informācijas apmaiņa, lai informācija visiem ir pieejama vienu vietu, jo mēs redzam, ka šīs te pašvaldību civilās aizsardzības komisijas ir tā, kuras centralizēti, teiksim tā, apkopo datus un pēc tam nodod iešlietu ministrijai un operatīvai vadības grupai, lai pēc tam redzētu šo te kopējo situāciju. Šeit ir un arī tiek plānot uzlabojumu, lai informācijas apmaiņa būtu digitāla un visiem vienu vietu būtu pieejama aktuālā informācija. Jūs kā ministrija to vienu vietni vai vienvietību varat nodrošināt, kur tā informācijas atrašanās? Pie šī jautājuma, ka pagājušā nedēļā ir iešlietu ministrs ziņoja, tur pie šī notiek darbs. Papildus tam, kur mēs redzam, kur ir iespējama uzlabojumu, ko mēs arī piedāvāsim, mēs redzam, ka bieži vien arī rodas sastrēgumi, sevišķi Rīgā, pie šī Ukrainas iedzīvotāju atbalsta centriem. Mums ir pietiekami plaši izveidots valsts un pašvaldību vienotais klientu apkalpošanas centru tīkls. Tāda Latvijā ir vairāk nekā 120, un mēs šobrīd strādājam ar atbildīgajām iestādēm, lai šo te sadaļu daudz aktīvāk iedzīvināt, jo nav nepieciešams veidot arī dažkārt pilnīgi jaunu infrastruktūru no nulles, ja ir jau esoši mehānismu, kurus mēs varam uzlabot. Un pie šī notiek darbs, lai to tādā ziņā varētu izmantot arī Ukrainas civiliedzīvotāji. Bez Rīgas, cik, teiksim, atbalstošas un teiksim, atsaucīgas ir pašvaldības citviet Latvijā, kādos apmēros viņas ir gatavas palīdzēt, kādos veidos? Nu, ir skaidrs, ka varbūt nezinu, ir kāds, kas patvērsies tur pie draugiem paziņām. Vai jebkura skola būs gatava, piemēram, uzņemt šos bērnus? Ja? Vai jebkurā pašvaldība atradīsies kaut kādas mītnes vietas? Kā jūs raksturot to kopējo ainu? Dodoties reģionālajās vizītēs un pārunājot šo situāciju ar pašvaldību mēriem un arī pašvaldību vadītājiem, mēs, protams, redzam tā situācija atšķirās no pašvaldības uz pašvaldību. Pirmkārtām, protams, arī izejot no tām spējām, kas ir konkrētā vietvarā, vai tas ir pieejamais dzīvojamais fonds, budžeta līdzekļi, vai arī, protams, izpratne, kādā veidā šādās krīzes situācijas
tās reaģēt. Mēs redzam tās pašvaldības, kuras teju katru gadu saskarās ar plūdu draudiem, kur šiem te civilās aizsardzības sistēmā koordinācija atstrādāta. Viņi, protams, labāk pārzina, ko darīt šāda veida situācijās. Taču vienlaikus mēs redzam, ka pašvaldības vēlas iesaistīties, vēlas palīdzēt, un es domāju, ka tas ir mūsu ne tikai pienākums, bet tas ir skaidrs mūsu uzdevums šajā situācijā palīdzēt Ukrainas civiliedzīvotājiem, kuri bēg no Putina, teiksim tā, izraisītā kara Ukrainā. Un cerēsim, ka turpmākajā laikā arī šie mehānismi vēl tiks pilnveidoti un varēs rūpīgāk darboties un šīs sadarbības mehānismi arī operatīvāk darbot. Par jautājumiem, kas ar vīdi saistīti, par vīdes riskiem domājot, īpaši par vēju virzieniem tika ziņots saistībā ar iespējamu Černobiļas atomelektrostacijas piesārņojumu risku. Ja nu gadījumā kāds Krievijas puses īstenos terorakts varētu notikt, kā mēs zinām, Krievijas armija ieņēmusi ir šo objektu. Cik cieši šim aspektam tieši saistībā ar paaugstinātas radiācijas risku Latvijas puses seko un vai tā informācija ir pietiekama tādā apjomā, lai varētu kādus secinājumus vispār pieņēmumus izdarīt? Valstsvides dienesta radiācijas drošības centrs gan miera laikos, gan krīzes situācijās strādā 24 stundas diennaktī, 7 stundas nedēļā. Mums Latvijā ir vairāk nekā 20 monitoringa stacijas, kas ik pēc 10 minūtēm mums ir redzami dati par radiācijas izmaiņām, un ne tikai Latvijā tiek sekots līdzi, bet arī Eiropas līmenī mums ir visā sistēmā saslēgti šie rādītāji, mēs ļoti smalki varam redzēt šo kopējo situāciju. Šajā laikā, protams, radiācijas drošības centrs strādā vēl pastiprinātā režīmā, un tas tādā ziņā mums dod skaidru drošības sajūtu, ka mēs nepieciešamos gadījumos varēsim arī operatīvi rīkoties. Arī valdību pirms pāris nedēļām iepazīstinājumu ar to kopējo skatu un kopējiem rīcības virzieniem, kas būs nepieciešams, un arī prieks, ka arī valdība papildus atbalstīja finansējumu, lai stiprinātu tālāk arī šī te radiācijas drošības centra kapacitāte, kas, protams, ir svarīga. Mm-hmm. Vēl viens būtisks jautājums, protams, ir par enerģētisko neatkarību un Eiropas atkarību joprojām no Krievijas naftas un gāzes. Jūs ar Baltijas kolēģiem vienojāties ciešāk sadarboties šajā enerģētikas neatkarības veicināšanā. Ko nozīmē šodien sadarboties ciešāk un cik laika varētu būt nepieciešams līdz kādām reālām praktiskām izmaiņām, ka tā neatkarība jau būtu daudz lielāka? Būtībā katru reizi, kad mēs uzsildam savu kafijas krūzi, izmantojot gāzi vai izmantojam elektrību, jo Latvijā aptuveni trešdaļa elektrības, kas tiek saražot, izmantot dabas gāzi, mēs vistiešākajā veidā samaksājam par Putina ieročiem, kas tiek izmantoti Ukrainā. Un to mēs nekādā gadījumā nevaram pieļaut. Mums pēc iespējas ātrāk ir jāiet prom no šīs te atkarības. Ar Baltijas valstu kolēģiem mēs pārunājam, kādas ir šīs te aktivitātes arī katrā no valstīm, kādā veidā pārslēgsies uz atjaunotajiem energoresursiem. Un tādā ziņā mums ir kopīga izpratne, ka arī kopīga pozīcija paužot Eiropas Savienībā mēs varam panākt labāku rezultātu. Tas, ko mēs šobrīd gatavojam pašmājās, mēs esam ministrijā sagatavojuši ziņojumu un skaidru redzējumu, kādā veidā mēs ievērojam, varam samazināt administratīvās procedūras lielu vēja parku virs 50 megavatu attīstībai. Šobrīd tas laika rāmis, kad no idejas līdz lāpstas rakšanai zemē ir nepieciešams kā minimums 3 vai 4 gadi, mēs šo te laika sprīdi samazināsim līdz 4 mēnešiem. Tādā veidā strauji uzstādot nozīmīgas vēja jaudas, lai no atjaunojamās enerģijas mēs gan tādā ziņā samazināt iedzīvotājiem rēķinus, gan pilnībā iet prom no atkarības no Krievijas gāzes. Tas ir tieši Baltijas valstu lēmums par šo termiņu birokrātiskā šķēršļa sloga mazināšanu. Tas ir šeit Latvijā, ko mēs esam izstrādājuši un iesim uz kabinetu ar ziņojumu. Tas būtībā ir viens no elementiem, kad mēs spriedām par nepieciešamu atbalstu iedzīvotājiem energoresursu cenu kompensēšanā šajā ziemā. Tad viens no vienošanās arī principiem paredzēja to, ka mums ir nepieciešama ne tikai īstermiņa risinājumi, bet arī ilgtermiņa risinājumi, vidēju un ilgtermiņa risinājumi, kas mums palīdzēs iet prom no atkarībām un samazināt iedzīvotājiem rēķinus. Tā kā mēs to esam sagatavojuši un tuvākajā laikā, tuvākajās nedēļās arī valdībā sagaidāms, ka tas tiks apstiprināts. Nu, par atbalstu runājot, bieži vien izskan arī jautājums par tādu praktisku atbalstu mājsaimniecībām, nevis tikai par, kā saka, nevis tikai par zīvi, bet par makšķeri, ja domā par to, kā pārorientēties pašiem, mainot apkurus katlus, arī siltumsokņus izveidojot un, protams, arī saules bateriju paneļus. Valdība šādu programmu jūsu arī ministrijas rosināto ir atbalstījusi marta sākumā. Ko tas nozīmē, ka reāls atbalsts jau ir šodien pieejams vai
Kā tas praktiski tagad notiek? Jā, šī programma kopumā 20 miljonu eiro apmērā ir atbalstīta, un iedzīvotājiem jau no 9. marta ir iespējams griezties Latvijas vides investīciju fondā un saņemt nepieciešamo atbalstu, lai nomainītu savas fosilās apkuras iekārtas pret atjaunojamo energoresursu risinājumiem. Un arī papildus tam uzstādīt gan saules paneļus, saules baterijas, siltumsūkņus un arī kuri vēlās pieslēties centralizētās apkuras sistēmai. Tā kā šī programma ir izstrādāta, iedzīvotājiem ir iespējams saņemt atbalstu līdz pat 70% no konkrētās iekārtas iegādes izmaksām. Tā kā sīkāku informāciju var atrast Latvijas vides investīciju fonda mājaslapā vai arī Vides aizsardzības reģionālās attīstības ministrijas mājaslapā. Bet šī enerģētiskās neatkarības veicināšana, tas vispār lielā mērā ir Eiropas vides ministrija tagad jautājums, vai tas jau tagad pārsliedzās uz tādu pārresoru tematu, kas ir varbūt pat aizsardzības resoru pakļautībā vairāk un nacionālās drošības saistīts. Es domāju, ka šeit mums visiem ir kopīgiem spēkiem jāstrādā kā aizsardzības resoram, tā ekonomikas ministrijai, tā vides ministrijai, lai mēs skaidri saprotam, kas ir mūsu mērķis, jo šeit patiesībā, ja mēs runājam arī par šo te zaļo pārkārtošanos, kas ilgstoši ir bijis dienas kārtībā, šis brīdis pierāda to, ka investīcijas zaļajā enerģijā un zaļajā pārējā ir ne tikai tāpēc, lai mēs parūpētos par vidi, bet lai nodrošinātu arī mūsu enerģētisko neatkarību un drošību kā tādu. Paldies, ka ar tādu laiku šodien atnākt. Paldies par interviju. Paldies. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Artūrs Toms Plešs.